Šis ir pieci. Tā nu ir tiesa arī šī sestdienā, protams, Homo Ekos ir 5LV ēterā, pulksten 10:36 minūtēs. Ar mani kopā šodien Girts Stinkulis, Latvijas Universitātes pamatiežu ģeoloģijas katedras vadītājs. Girt, labrīt! Labrīt! Zemes dzīļu resursi Latvijā ar tēmu, par kur mēs šorīt runāsim, un redz, kā mums arī sanāca nejauši iesākt pāris minūtes vēlāk šodien no Homo Ekos raidījumu. Man ļoti simpatizēja komentārs, ka par to mums nav jāstrauc, ja mēs skatāmies to ģeoloģiskā laika kategorijā, jo reizēm ir, teiksim, mērot iežu vecu un pieļauj kļūdu plus mīnus 5 miljonu gadu. Ja, tā kā tiešām nesatrauks, mēs visi ir kārtībā. Plus mīnus 5 miljonu gadu, nu tas jau tāds nieks vien vai nesanāk. Šodien mēs runājam par zemes dzīļu resursiem Latvijā, un pamata jautājums ir, vai mēs vispār zinām, kas mums īsti Latvijā šeit ir? Es varētu atbildēt uz šo jautājumu, ka gan jā, gan nē, jo daļa resursi tiešām ļoti labi izpētīti, tie, kas ir sevišķi tuvāk zemes virspusei, tos, ko var konstatēt seklos urbumos, ko var redzēt tāpatām no virsmas, ja teiksim, tie, es domāju, zinām ļoti labi – dolomīti, kaļķekmeņi, māli, ģipši, smilts un grants, kūdra, kvarca smilts, ezeru sapropels un šādi veidi resursi. Tie ir tiešām labi izpētīti, bet ir arī dziļākas zemes dzīles. Angļu valodā Latvijas ģeoloģisku uzbūvu reizēm sauc layer cake geology. Tātad ir tulkojumā sanāktu? Slāņotā kūka medus torta. Ja, iedomāsimies medus torti, un tie ir slāņi pēc slāņi pēc slāņi, kā tie krājušies, ja teiksim, protams, no apakšējo uz augšējo. Bet zem šiem tas slāņiem dziļāk ir kaut kas ciets un blīvs, un tas, teiksim, tā kā šķīvis, kā paplāte, kur stāv šī te torta. Un to dēvē pa kristālisko pamatklintāju. Latvijā tas ir varen dziļi. No 300 metriem līdz pat 2 kilometriem gandrīz, bet to var skatīt Skandināvijā, piemēram, Somijā, Zviedrijā. Tas ir zem kājām uz tā būvē mājas, ceļus, un to var redzēt, jebkurš, kurš paviesosies šajā zemēs, arī smukās šēras, teiksim, tās saliņas, kur brauc Zviedrijā iekšā, tās sastāv no pamatklintā iežiem. Lūk, un šajos iežos ir zināmas lietas, bet ir arī noteikti nezināmas lietas, kur varbūt ir arī kāda vērtīga resursa. No zināmām lietām ir, piemēram, dzelsrūdes, kuras ir pie Staiceles, tātad tas sanāk Ziemeļu vidzemē, un arī Sēlijā pie Gārsenas. Un šo te rūdu resursi ir milzīgi, tie ir 10 miljārdi tonu. Es tā šorīt vēl apdomāju, kā to tā stādīties priekšā, bet, nu, manuprāt, ar to varētu nodrošināt autorūpniecību uz mūsu planētas gadiem, teiksim, ilgi, ja? Nu, viens šīs atradnes vien, tātad. Bet, nu, ir arī tādas lietas, kuras tikai, nu, tā nojauš, ka varētu būt, nu, tā, piemēram, šajā pamatklintājā Kurzemē iespējams ir niķels, varš un platīns. Bet tas ir pagaidām, tā saka, pat ģīmeņu līdzības, jo ieži ir tāda izskata, tāda sastāva un tāda vecuma, kuru varētu būt. Tas ir tā kā faktiski izkalkulēts, ko vajadzētu tur viņam būt, bet īsti tas nav redzēts, jā? Nav redzēts, nav pagaidām pierādīts, jā. Vienkārši tāda paša vecuma, nu, līdzīga vecuma iežos, un arī sastāv līdzības ir lielas, veidošanās apstākļi līdzības ir lielas. Aptuveni pusē gadījumu pasaulē ir kaut kas vērtīgs, nu, otra puse, diemžēl, nu, nē, tur nav. Mēs esam jau tā uzreiz ķērušies vērsim pie ragiem, un jau tēmā uzreiz, kā jau tas ģeologam pienākās, uzreiz rakuši dziļumā, bet pirms mēs turpinām šo sarunu, gribu arī klausītājiem piedāvāt nelielu audio rulīšu, kurš vēlāk arī skatāms gan YouTube versijā, arī video versijā, nelielu ieskatu mūsu šīs dienas tēmā. Šis ir pieci. Homo Ekos. Raidījums par dabai draudzīgu dzīvesveidu kopā ar Latvijas Vides aizsardzības fondu. Cik daudz mēs zinām par zemes dzīlēm Latvijā? Lai īsi raksturotu Latvijas zemes dzīļu bagātības, tās tiek iedalītas trīs atsevišķās grupās, no kurām pirmajā ir izmantojamie resursi, tie ir pietiekoši izpētīti un apzināti. Otrajā ir perspektīvie resursi, kas visbiežāk atrodas ievērojamā dziļumā, zināšanas par tiem nav pilnīgas un to izpēti ir jāturpina. Bet trešā grupa ir mazi spētītie un problemātiskie resursi, kas ir reti sastopami un maz pētīti. Ja mēs vēramies lielākā dziļumā, tad runa varētu būt par pamatklintāju, jeb kristālisko pamatklintāju, kā kādreiz saka, tas ir stipri senāks par nogulumiežiem Latvijā. Tā vecums ir lielāks par 1,5 miljārdiem gadu.
Un pirmām kārtām tas, kas tiešām ir zināms pamatklintājā, tas ir dzelzsrūdas, tas ir pie Staicelas, tas ir pie Gārsenas, arī dziļums ir lielāks par 600 metriem, par 900 metriem, kā kurā vietā. Rūdas ir labas, rūdas ir kvalitatīvas, to krājumu arī ir pietiekami liela, bet šeit vienīgā problēma saistās ar šo lielo dziļumu. Jo dzelzs ir pietiekami lēts metāls, to nav izdevīgi iegūt šādos apstākļos. Dimants ir ļoti interesants minerāls. Dimants guļ ļoti dziļi. 120 km dziļumā, līdz pat 200 km dziļumā. Un dimants, tā teikt, normālā ceļā līdz zemes virspusē netiek. Nepieciešama ļoti ātra kustība, tāda nu, spraudzienveida strauja kustība. Un tas notiek tieši senajās platformās, tādās teritorijās, kam pieder arī Latvija. Vienīgais, kas ir ļoti liela problēma, ka šīs kimberlīta piltuvis ir apaļas, un tās nav lielas, ja teiksim, to izmērs ir, nu, maksimums būs kilometrs vai drusciņu vairāk. Bet Latviju ir klājuši vairāk apledojumi, un tā rezultātā ir šī seno iežu virsmas struktūra būtiski izmainīta. Virsū ir uzklāta šī kvartāra sega, kuras struktūra ir krasa atšķirīga no tā, kas ir dziļāka. Tādējādi, ja mēs vienkārši skatāmies no zemes virspuses, mēs to struktūru neredzam. Latvijas zemes dziļu resursu racionāla izmantošana ir tieši saistīta ar vietējo resursu izpēti un derīgo izrakteņu krājumu novērtējumu. Bet pats galvenais – ar atbildīgu attieksmi pret dabu un tās resursiem, ko izmantojam cilvēku vajadzībām. Jā, nu tā mēs jau aizrunājamies aizkadrā. 1,5 miljārdi gadu, tas ir prātam neaptverams skaidrs, kur jūs minējāt arī šajā video materiālā. Kā var vispār aptvert šos skaļus, ar kuriem ģeologiem jāsaskarās ikdienā? Kā aptvert var tā gluži pragmatiski, teiksim, nu, tā domājot, jā, analizējot, ka teiksim, milimetru pa milimetram kaut kas krājās, nu, cik tas sanāk tajā ilgajā laikā, tā varbūt var izdomāt, ja, bet nu, arī ģeologu, prātam, tas šķiet dīvaini, protams, ka tie nav tūkstoši gadu, vairs tie miljoni un miljārdi. Jā, tas nu, sanāk, kamēr mēs skaitam gadsimtus, tikmēr, lūk, kalni vien pamirkšķināja aci, vai ne? Un kā tad tie kalni sanāk, viņi pirmī taiskadrā minējāt, ka kalni tomēr kustās un staigā un vienmēr tā kā atjaunojas? Nu jā, mūsu planēta savā ziņā uzvedas kā dzīva būtne, tā ir kustīga, mūžam kustīga. Zemes iekšienē mantijā notiek kustības, varētu teikt, ka it kā vārās bieza putra, ja teiksim ceļas kaut kas uz augšu, kaut kas uz leju iet, un šīs te kustības izraisa kustības arī virspusē, tā sauktajā litosfērā, kas ir cietās plātnes, no apmēram 100 km biezumā zemes ārējā daļā. Šī te karstā putra cenšas lausties uz augšu, izlaušas spraugu šajā te cietajā daļā un bīda šo te cieto daļu uz malām. Okeāniskās plātnes, kas ir smagākas, tās bīdās vairāk uz malām, un tad, kad tās sadurās ar kontinentālajām plātnēm, ar biezajiem, bet drusciņu vieglākajiem kontinentiem, piemēram, kā ir Dienvidamerikas rietumos, un kā ir Ziemeļamerikas rietumos, un kā ir Japānā arī, tad okeāna aiziet apakšā, kontinenti nāk augšā. Tad, ja sastopās divi milži, divi kontinenti savā starpā, tad arī ir tas, kurš ir smagāks un tas, kurš atkal ir vieglāks. Nu, piemēram, Indija ir smagāka tā iet apakšā, bet Eirāzija nāk virsū un lūk top Himalāju un tie mūžam aug un aug un aug. Vai šis ir arī veids, kā pamazām izceļas uz āru derīgi izrakteņi? Pilnīgi korekti, jā, tā tas arī ir. Un šie te pamatklintāji izrakteņi ir tādi pētījumi, ka tie varētu būt savulaika atradušies 15 līdz pat 30 km dziļumā. Un tieši šo te kalnu veidošanās procesā tie ir pacēlušies seklāk. Pēc tam kalni ir noārdīti, kilometriem iežu slāņi ir aizskaloti kaut kur projām, un tikai pēc tam ir izveidojušies virsū šie te nogulumieži, šī slāņotā torta. Tā kā jā, mēs it kā lūkojamies ļoti, ļoti dziļos zemes slāņos, skatoties uz šo te pamatklintāju. Nu, skaidrs, ka mēs nevaram savā dzīves laikā sagaidīt, ka kaut kas pats izcelsies ārā no zemes, bet kas ir patreiz jau izcelts ārā, par to mēs parunāsim jau pēc nelielas muzikālas pauzītes. Un 5LV ēterā šodien runājam par zemes dziļu resursiem Latvijā. Dzirds Stinkulis ar mani kopā Latvijas Universitātes pamatiežu ģeoloģijas katedras vadītājs. Dzirds, pirmīgi runājot par Latviju, protams, mums jāsāk arī ar to, cik tad sena ir pat Latvijas teritorija.
Jā, nu tas tāds interesants moments. Mēs zinām, cik sen ir Latvijas valsts, bet cik tad ir tā vieta, kur mēs dzīvojam. Nu kā vienots zemes garozas nogabals, Latvija ir 1,5 miljārdus gadus sena. Tas ir daudz, tātad šī teritorija kopš šī laika, var teikt, ir bijusi vienota. Un nu, tad tapa šis te kristāliskais pamatklintājs, kurš pēc tam, var teikt, nolīdzinājās, noārdījās un tikai vēlāk, apmēram pirms 600 miljoniem gadu, sāka krāties virsū nogulumiežu sēga. Un tad lūk, šie te Latvijas zemes dzīļu resursi saistīti galvenokārt ar šiem nogulumiežiem, ar dažādu vecumu veidojumiem. Ja runājam par gadiem arī šeit, tad lielākā daļa resursu saistās ar devona perioda veidojumiem, bruņuzīvju laika veidojumiem. Kuru vecums ir, nu tā, apmēram 380-370, šoreiz jau miljoni gadu, paceļamies nedaudz tādos tuvākos horizontos. Jau aptveramāks it kā skaitlis, jā? Drusciņ, jā, vismaz. Un, var teikt, otra puse arī ļoti nozīmīgi izrakteņi ir kvartāru segā. Kvartāru sega ir vēl tāda tuvāka mūsdienām, tas ir apledojuma laiks. Tas ir tas laiks, kad Latvija klāja ledus, jā, un tas ledus kusa, atstājot aiz sevis dažādas nogulumus, un vēlāk tātad, ka ledus pavisam jau izkus un pameta šo teritoriju, tad veidojās arī no liela daļa mūsdienu resursu. Nu, un šo te izrakteņu vecums jau ir mērams no 100 000 gadu līdz pat nu, gandrīz mūsdienām, tā kā tāds attālums laikā. Pirmīt arī video materiālā mēs dzirdēju, jūs runājam par izmantojamajiem resursiem, par perspektīvajiem resursiem un mazespētītajiem problemātiskajiem resursiem. Droši vien tie mazespētītākie attiecīgi ir tie senākie no ledus laikmets, varētu teikt. Nu, mazespētītie vairāk ir tie, kas ir dziļi. Šis te pamatklīntājs, šie veidojumi pagaidām nav tā labi pētīt, nu arī vēl dziļākos slāņos. Tie izmantojamajiem perspektīvie tie galvenokārt saistās ar tādiem aptveramākiem dziļumiem, ar mazākiem vecumiem. Ir ļoti svarīgi ir tas, līdz kurienai var izrekt karjeru. Un teiksim, nu, bedra zemē, kur var kaut ko iegūt. Jo vienmēr, teiksim, pazemes izstrādnes, tādas kā šahtas vai tamlīdzīgi, nu, tas ir dārgas. Un tad vai kaut ko tiešām, vai būt kaut kam ļoti vērtīgam, lai būtu jēga rakt. Piemēram, dzelzs rūdas dēļ neviens pārāk liels spēks nevēlēsies pilikt tomēr. Pareizi, jo dzelzs ir lēts metāls, tas nav izdevīgi, bet runājot par šo te vāru, niķelu un iespējamo platīnu Kurzemē, tur tā situācija ir citādāka, jo, piemēram, Kanādā, Sudberryjā, itin mierīgi roka 2,5 km dziļumā, Āfrikā zelta roka 3,9 km dziļumā, tas viss ir reāli, principā, bet jābūt ar tiešām kaut kam ļoti vērtīgām. Nu, lūk, un no šiem te aptverējumiem resursiem, tos, ko plaši izmanto, tos es jau pieminēju. Nu, viens resurss, kas noteikti mums ir, bet ko mēs neizmantojam, varētu būt kvarca smilts, piemēram. Ko mums dod kvarca smiltis? Tas ir noderīgs stiklam, stiklu rūpniecībai. Nu, Latvijā šobrīd stiklu šķiet, ka neražo vispār, lai gan ir ticis ražots, bet tas būtu iespējams. Šie resursi ir samērā kvalitatīvi un galvenais, ka to ir ļoti daudz. Valmieras apkārtnē, piemēram, ir devona perioda kvarca smilts, kur kopējais apjoms varētu būt 4,7 miljārdi kubikmetru. Tas pietiek ļoti daudziem gadiem, pat gadu tūkstošiem. Kādēļ tad jūs, prāt, mēs tos neizmantojam? Nu, acīm redzot, tas ir vairāk kaut kas ar ekonomiskiem faktoriem saistīts. Nu, nebūt arī zinām uzņēmības trūkumu. Nu, ir arī, protams, tā, ka Latvijā... Nu, nav tā varbūt ļoti izdevīgi kaut ko teiksim, kurināt, dedzināt augstās temperatūrās, jo šis te kurināmais ir dārgs. Pie mums nav savu kurināmo resursu šādu. Bet vai fiziski iegošana būtu pārāk sarežģīta? Noteikti nē, jo šis resurss ir tuvu zemes virspusē. Cik tuvu tas ir? Pats sākot ar nulīti. Ir vietas, kur mēs varam redzēt atsegumos būtībā. Tie ir pāris metri, 10 metri. Tiešām tas ir sasniedzamā dziļumā. Šis te kvārts smilts var apskatīt, bet, protams, nevajag tās tur rakt. Sietiņiezī kaut vai skaistajā šajā te atsegumā sietiņiezī. Sniegbalts smilts ir mazu dzelzs saturu. Tas ir tas, kas vajadzīgs ir kvārts teiksim, izmantošanai stikla ražošanai. Varbūt ir vēl kāds no izmantojamajiem resursiem, kuru mēs tā esam necienīgi nenovērtējuši? Nu, tie varētu būt arī māli, jo nu, pat, nu, nevarētu teikt, pat, ka nenovērtēt, bet no tiem var visu ko labi uztaisīt un pie tā strādā arī. Te ir, man liekas, tas labais stāsts, ka ražo kaut ko ar augstu pievienoto vērtību no Latvijas zemes dzīļu resursiem. Roku maz,
bet taisno tā kaut ko ļoti, ļoti labu. Un tā ideja ir tāda, ka māli ir izcili sorbenti. Māla minerāliem ir tādas maziņas, maziņas plāksnītes, to kristālistais režģis, kuras var pabīdīties malā, un tajā var iet iekšā kaut kas gan labs, gan arī pieņemsim slikts. Un tādā veidā, nu, jūs zināt, noteikti par smektas pulveri, ja, teiksim, tas ir māls. Tas ir tīrākais māls, ja, un attiecīgi šādi te smektai līdzīgi preparāti var tik izmantojami, pieņemsim, vidas atveseļošanā, ja ir naftas piesārņojums, šos preparātus, nu, tur izber, izvieto, ja, un tie savāc sevī šo un šīs sliktās vielas, un tālāk to var aizvākt projām. Teikt. Jā, cik neprast, mēs tik viegli un automātiski, protams, domājam par sevi un par cilvēku veselību, bet par to, ka dabai vajadzētu palīdzēt atveseļoties, un ka dabā ir arī atrodami šie, te, teiksim, tad medikamenti gandrīz vai jā, par to jā, kaut jā. Kā neaizdomājamies. Nu jā, vienīgais, nu, protams, ar šiem dabiskajiem medikamentiem ir drusiņ jāpastrādā, tie ir jāuzlabo, ja tā strādā, piemēram, Latvijas Universitātes ķīmijas fakultātē, kolēģi, turpat, kur tagad es atrodos arī Latvijas Universitātes dabaszinātņu centrā jaunajā lielajā mājā. Nu, cerams, ka arī šī jaunā māja, tur esošās iekārtas dos iespējas kaut ko jaunu izdomāt, sadarboties vairāk. Bet faktiski pētījums šajā virzienā notiek. Notiek. Un perspektīvas ir labas. Es ceru, ka tiešām tās ir labas, jo arī Latvijas māli tiešām ir ļoti daudzveidīgi. Te ir devona perioda, kā jau minēju, nu 370 miljonu gadu seni, triasu perioda, 200 miljonu gadu apmēram, tad šie pēdējie apledojumi, teiksim, laika, mazāk par miljonu gadu. Tiem katram ir savas sastāvi īpašības, katram ir savu lietu stiprā un nu, tiešām ar tiem strādājot un domājot, nu var daudz ko labi izdarīt arī. 20205500, ja arī tev ir kāds komentārs vai jautājums par mūsu Latvijas zemes dzīvi bagātībām, Lost Frequencies ar Janielu Deviju ar Reality un jau pēc dziesmas atgriežamies mūsu. 10:58 minūtes, tā mums vēl īsam ātri paskries laiks, vēl pēdējās pāris minūtes mūsu sarunā ar Girtu Stinko par zemes dziļu resursiem Latvijā un nu, paspējām parunāt par cietajiem derīgajiem izrakteņiem, bet mums ir arī citas formas, vai ne, mūsu zemes dziļu bagātībām. Jā, tā noteikti ir, un es nepiemenu arī kūdru, kas ir ļoti vērtīgs resurs, kur arī Latvijā iegūst diezgan lielā daudzumā, bet kūdru varētu būt perspektīvas arī pavisam citās jomās. Nekā tagad un arī, piemēram, šajā te vides atveseļošanā. Te man jāpiemina ir mūsu fakultātes vides zinātnes nodaļas kolēģi pētījumi par kūdras īpašībām. Viņi arī ar šo kūdru dažādi, nu tā teikt, manipulē pozitīvā nozīmē, lai uzlabotu tās īpašības arī un lai tās pētu kaut ko sorbēt un arī citādi. Bez kūdras, nu, protams, ka Latvijas unikāls resurss ir ūdeņi. Par ūdeņiem, es domāju, šobrīd arī ārkārtīgi aktuāls ir jautājums, jo daudz sakas ir izžuvušas un lietu gaida daudzās mājās, nu, tā kā sen nav gaidīts lietus. Un kā tad izskatās, vai būs traki, vai Latvijā mums būs ūdens problēmas? Nu, es gribētu klausītājs nomierināt, jo šajā ziņā tomēr nu, tā ir īslaicīga parādība, ka bija tāds sausums, kopumā Latvijas klimats tik dramatiski netaisās mainīties. Globālā sasilšana mums vēl neskādēs. Nu, kopumā jau nu, varētu būt tā, teiksim, cilvēki, kas saprot no tā vairāk nekā es saku, ka klimats kļūs mainīgāks, būs vairāk kaut kādas ekstremālas dabas parādības, bet nu, kopumā ar ūdens resursiem mēs esam bagātīgi nodrošināti, jo Latvija pieder un arī piederēs nu, mitra klimata zonai, kur ir nokrišņu pārbagātība, tomēr salīdzinot ar iztvaikošanu. Tātad mums ir nokrišņu vairāk nekā tas tvaiko ārā, un agri vai vēl tas nonāk gruntī, tas nonāk, protams, upēs, ezeros, un ja tā skatāmies, nu, pieņemsim, nu, no tādu valstu viedokļu, kur ir sauss, un kur ir tiešām ūdens trūkums, kur ir jāmeklē, kur vispār ir ūdens, tad mēs esam ļoti, ļoti labā situācijā. Un virszemes ūdeņi mums ir kvalitatīvi. Gan arī ir tā, ka nu, praktiski jebkur atrodot vietu, var ieurbt un dabūt saldūdeni, dzeramo ūdeni, un, ja teiksim, naudiņas ir vairāk un ir uzņēmība, tad gan arī katrā Latvijas teritorijas daļā var tikt līdz minerālu ūdenim, jaurb dziļāk ir. 200 metri, 300 metri, 400 metri, tur gaida minerālu ūdens horizonts. Arī. Faktiski, ja to varētu paši saviem spēkiem vienkārši arī, kā saka, ciem ļaudis savākties un vienoties un tad izrakt to labo minerālu ūdeni?
Es domāju, ka jā, saskaņojot visus nepieciešamos dokumentus, visas vidas prasības ievērojot, nu, protams, ka vispirms ir tomēr jānoskaidro, es jau tā runāju ļoti vispārīgi, un ir vietas, kur varbūt tik labi nav, ja, bet, nu, teiksim, ļoti plašā teritorijā no Rīgas uz ziemeļu vidzēmi, nu, ir tiešām labi ar šiem te minerālu ūdeņiem arī, tā kā ir gan dzeramais pazemes ūdens, gan minerālu ūdens, ūdeni mums ir gan, nu, teiksim, dzelžaini vai arī kaļķaini, bet, nu, to var attīrīt, un kaļķainis ūdens varbūt pat ir labs savā ziņā tāds mums. Nu, ko jāsaka, mēs uz tāds pozitīvs nots, tomēr mums izdevies šo sarunu, tad būs noslēgt ar ūdeni, pat ja ir īslaicīgs bēdz, mums tomēr tādā ilgtermiņā patreiz jau jāsatraucas tomēr nav. Nē, viss šajā ziņā būs kārtībā. Ir jādzīvo, protams, videi draudzīgi un jāmēģina racionāli izmantot vietējā resursi, bet es domāju, ka viss būs labi. Liels paldies, ar mani kopā šajā sarunā bija Ģirts Stinkuls no Latvijas Universitātes pamatiešu ģeoloģijas katedras vadītājs. Paldies visiem, kas bija ar mums ēterā kopā. Pulkstenis jau ir precīzi 11. Ģirts novēl jums jauku dienu. Paldies, ka atradāt laiku pievienoties, bet jums klausītāji savukārt atgādina, ka iemaiņu štelīt stunda ir klāt. Ceru, ka jūs esat gatavi uzspēlēt spēlītes. Tu klausies 5 LV.